Dāmas un kungi, Latvijas autobraucēji, iespējams dažam no jums tas būs šokējošs jaunums. Un tomēr šādas te kastes ir domātas tam, lai tur ievietotu atkritumus. Ideālā versijā sašķirotus. Ja nē, tad vismaz tur, kur rakstīts sadzīves atkritumi. Taču no šādām kastēm baidīties nevajag un tās saucās atkritumu urnas, tvertnes, jeb tautas valodā miskastes. Un visu to, ko jūs savā tālajā ceļā izmetat par auto logu, lūdzu savāciet maisiņā smuki glīti un kaut kur atpūtas vietā vai jebkur citur ievietojiet viņus šādās atkritumu urnās. Pirmkārt jau tad mēs brauksim pa glītiem skaistiem ceļiem, kur ceļmalās nemētājās tukšas pūdeles iepirkumu, maisiņi, turzas, izsmēķi un vispārējais. Otrkārt, mums nevajadzēs reizi gadā tēlot mocekļus un doties kaut kādās mistiskās talkās savākt pašiem pēc sevis. Jo, nu, grozies kā gribi, neviens šosejas malā tos atkritumus izņemot mēs autobraucēji. Izmētājuši, nu nekādi nav. Nu nav tur neviens vietējais tantuks gājis 3 km no savas viensētas, lai ceļa malā izbērtu kaut kādas tukšās pudeles un cigarešu paciņas. Tātad tie esam mēs. Mums patīk dzīvot cūkūtī. Nu droši vien nestar citu. Liksim mierā cūciņas, viņi ir nevainīgi dzīvnieciņi un viņi jau nu droši vien kā pa auto logu neko ārā nemestu. Mēs, raidījums autodroms, pūcējam ap sevi tieši jūs, visus tos, kas tā nedara. Nu, vai kas līdz šim darīja un tagad ir apsolījušies sev tā vairs nedarīt. Un tāpēc tagad mēs visi droši varam doties atkal kaut kur pretīm jaunām atziņām, kuras mēs šodien raidījumā noteikti iegūsim. Sekojiet man! Jums ir Krona pretrūsas apstrādes garantijas talons. Viņš nav tikai tajā gadījumā, ja nav veikta pati apstrāde. Tāpēc mēs esam atbraukuši uz Talsiem, lai tiktu pie apstrādes. Tieši tā. Un ar citu mēs esam bijuši jau agrāk Talsos. Jūs bijāt, mēs tikāmies 2019. Gadā, jā. Šausmas. Mēs esam Tavs Krona pretrūsas apstrādes centrā. Noprecizēšu, mēs esam akcijas sabiedrība Tals autotransports vienā no nozarēm, kas ir Krona autokosmētikas centrs. Tātad mēs šeit darām ļoti daudz visādas lietas, kas ir saistītas ar auto saglabāšanu un kosmētiskajām lietām. Mēs ar citu esam ciemos pie Ūdas Spruģevica, kurš ir šī uzņēmuma direktors. Nozars vadītājs. Nozars vadītājs. Un viņš noteikti zinās pastāstīt, kā tad te Talsos īsti notiek. Ir vēl kāds auto, kurš nav apstrādāts ar Krona? Droši vien, kad ir gribētos, lai būtu viss apstrādāt. Bet daži ir izprats. Gan jau, kad ir, kas vēl nav ticis pie mums. Jā. Nešaubos ne mirkli, ka gan jau, ka tas mainīsies. Kas tad īsti notiek? Tik ilgs laiks pagājis kopš mūsu iepriekšējās sarunas. Kā tad viss tagad notiek? Attīstamies, esam uzņēmuši tādu normālu tempu. Šī ir ceturtā sezona, ka mēs strādājām šajās jaunajās, no kopš 2019. Gada jaunajās telpās. Jā. Klienti nāk klāt praktiski no visas Kurzemes. Ir atsevišķi gadījumi Rīga, Jūrmala. Tālākais bijis no Maskavas, bet nu, tas bija tā, ka ciemās atbraucis vairāk, bet nu, tas ir tālākais ja stāsts. Šobrīd ir mašīna, kas ir redzamā, kas šobrīd atbrauc uz apstrādi no Daugavpils. Oho! Arī ir ekskursija veidā, brauc pa Latviju un izdomāja atbraukt uz Kurzem, izmantot situāciju, paciemoties Talsos un atstāja auto uz pretrūsas apstrādi. Mēs sen teicām, ka pirmo, tā ir labi ideja. Pirmreizējo apstrādi, jā. Jo tās sarunas un tie nostāsti par Krona un pretrūsas apstrāde ir aizgājuši normāli pa visu Latviju, ne tikai pa Kanādu. Ja. Krona pretrūsas apstrāde, ko vēl pie jums var izdarīt? Krona pretrūsas apstrāde, tas ir pašā pamatā, bet ir auto salonu kopšanas pakalpojumi, visa veida
gan standarta salona tīrīšana, gan ķīmiskā, gan auto pulēšana, auto, tiksim tā, bituma un lidojošās rūs noņemšana no virsbūves, auto luktura pulēšana. Kopājā ņemums ir vairāk kā 100 unikālie pakalpojumi. Oho. Ja tā sadala pa vienam. Ja? Tā kā viss, kas saistīts ar auto kosmētiskajām lietām, un tāpēc arī tas saucās auto kosmētikas centrs. Ja? Pēc garās vasaras es, piemēram, varu atbraukt pie jums, atmušoties un atvabuļoties, Jā. Jo pašam jau tur baigā ņemšanās. Ņemšanās ir izdarīto ar katrs arī pats, bet vai to vēlās, mēs to izdarām profesionāli. Jā. Bet ja negrib pie jums to darīt, tev var nopirkt visu, kas tam nepieciešams. Jā, mums ir vesels skaps ar ļoti labām krona lietām, kad es parādīšu un izstāstīšu, kā to var izdarīt arī pats. Jā. Labi, ja no Daugavpils vai no jebkuras citas vietas uz šīs zemes lodes, kāds ir sadomājis braukt tieši uz šeien ciemos, tad kur viņam jābrauc, kur mēs ir kā šī? Mēs atrodamies Talsos Stendes ielā 8. Nu, Tals autotransports teritorijā. Telefona adrese un... Pie durvīm. Google mapē ir jābūt. Ir. Iekšā, jā. Jā. Jā, braucot iekšā Talsos, garām nepabrauks. Jā, jums ir tā kā cauru gadu, cauru nedēļu, cauru dienu. Sešas dienas nedēļā. No 8 līdz vakaram. Drīkst minēt svētdienu, jūs atpūšaties? Neuzminēju. Ir atsevišķi svētdienas, ja klients ir atkal atbraucis ciemos, piemēram, Jā. Kaut kādā svētku laikā, vai viņam ieplānotā laikā ir pirms tam, protams, saskaņots ar mums, ir bijušas svētdienas, dažas, kad mēs esam strādājuši, bet tikai uz krona apstrādi. Jā. Lūk, tā te Talsos notiek. Tātad te var ne tikai apstrādāt automobīli, te var tikt pie daudz dažādiem pakalpojumiem. Vai to visu var kaut kur apstīties elektroniski? Elektroniski var apstīties, jā, mājas lapā, Talsu autotransports. Talsu autotransports, mājas lapā. CLV, un tur ir pieejama visa informācija. Visa informācija, kā arī ir online kalendārs, kurā var attālināti pierakstīties, pat ja mani nevar sazvanīt, vai telefons ļoti bieži sezonas laikā ir aizņemts, to var izdarīt caur internetu, online kalendārā, var redzēt brīvos laiks un sev atķeksēt un atzīmēt savu auto ar savu vēlamo pakalpojumu. Kā jau atceramies iepriekšējais raidījumās, tika stāstīts par Radex restaurācijas komplektiņu, kas ir paredzēts tieši priekšējā lukturu restaurācijai ar saucamo polimerizācijas uzklāšanas principu, tad ar tvaika uznešanu. Par cik liela ažiotāža tomēr tirgu ir radīta, līdz ar to gribētos to atgādināt, ka šis produkts, protams, kad ir pieejams visos Radex tirdzniecības punktos, tā kā droši kas vēl šaubās un vēl līdz galam nav izlēmis, tad vai lietot šādu produktu vai nelietot, es domāju, tur šaubu vairs nav, jo pierāda to, ka tie meistri, kas jau ir iegādājušies to visu un jau aktīvi strādā un lieto sniedz šo te pakalpojumu, gan arī savu autoparku, kā saka, padara atkal vizuāli pievilcīgi tieši šos te lukturus, tad visi kārtībā, draugi, viss šeit strādā un viss labi un viss pārbaudīts un līdz ar to, gribēju parādīt, tad, kā izskatās tieši šis oriģinālais iepakojums, jo tajā raidījumā, ka mēs par to visu rādījām stāstiem, tas viss vēl bija izstrādes procesā, un tad gribēju tāda ārti pārskiet tam visam, tad, kas šeit ir tam lāsītim vēderā. Tad pats galvenais ir šis pats polimerizācijas šķidrums, ar ko tad viss šis tas rezultāts tiek panākts, un kombinācijā, protams, mums viss ir tas termosiņš, kas rada šo te tvaiku, uzkarsē to šķidrumu, un ar tā palīdzību tad mēs iegūstam šo te foršo zidro pārklājumu. Protams, ir svarīgi tad pats koferītis, kāds viņš ir izskatās, no kā viņš ir veidots, viņš ir profesionāli, ir no izturīgas plasmasas, visas lietiņas ir savās vietās, protams, barošanas bloks, pats termosiņš, līdz dodam arī Radex līmlentu, abrazīvie slīppapīri, materiāli, ko mēs varam noslīpēt oriģinālu pārklājumu. Kā jau iepriekš minēju, tas ļoti svarīgi. Tas rezultāts būs tik labs, cik labi būs sagatavota šī te virsma. Un līdz ar to šī te 1500. Gradācija, tas P1500 ir tas, līdz kam vajadzētu arī aiziet. Ja? Tad, ja jūs ievērosiet visus soļus, kas šeit smuki arī instrukcijā, pa
pat latviešu valodā ir uzrakstīts, tad rezultāts būs tieši tāds, kā jūs šeit pat arī redzat. Nebaidieties no tā, ka jā, jums varbūt pirmoreiz nav sanācis tas rezultāts, kā jūs esat vēlējušies, nav problēma. Šis materiāls, principā, jau arī nākamajai minūtē pēc uzklāšanas, ja neesat mierā ar to, varam slīpēt atkal nost, respektīvi atkārtot šo te procesu un taisīt, kamēr mēs tiekam līdz tam, līdz kam mēs gribam šim te ideālam rezultātam. Un līdz ar to, kā jau šajos testos pieņemsim demonstrācijas, mēs līmējam šo te līmlenti, tas ļoti labi parāda, ka tas nav vienkārši šis te polikarbonāts kļūst dzidrs un spīdīgs. Šeit, šajā te procesā, tiek tiešām uzklāts šis pārklājums pietiekamā biezumā, jo to līmlenti noplēšot nost, var pilnīgi ar nagu sajust, kad ir šis te pārklājums pietiekamā daudzumā, lai tad ar garantiju šis te lukturis kalpotu vēl gadu, divus, trīs un varbūt pat piecus gadus un nemaz nav jāmaina viņš. Kā arī vienmēr tiek uzdots jautājums, tad cik mašīnām, cik lukturiem šis te remkomplekts ar šo te šķidrumu pietiek, domas dalās, bet es saku, ka viennozīmīgi tam vajadzētu būt no 15 līdz 20 automašīnām. Līdz ar to tās izmaksas, ja, šī te šķidruma, ko tas maksā, nu, viņš ir simbolisks un nekas tas daudz nav viennozīmīgi. Bet atcerieties to, ka tas šķidrums, kas ir ieliets šai te traukā, un viņš ir pieslēgts elektrības barošanai, viņš tvaiko. Tad šis tvaiks jau izdalās. Tad ja viņš ir gatavā konsistence, mēs momentāli neuzklājam, bet viņš vienkārši vārās, tas šķidrums iztvaiko. Tad tas nav tas pareizais patēriņš, kā mums vajadzētu to visu rēķināt. Tad, ja mēs ievērojam, kā es jau teicu, tvaiks izdalās uz šī te slīppapīra abrazīvā materiāla, mēs redzam šo te tumšāko pleķi, tvaiks izdalās, mēs jau varam iet un to darīt. Un vēl viena maza rekomendācija, kā pareizi tad šo te pašu materiālu uzklāt, tad ir tad sākt no viena stūra un pa diagonālīti iet uz augšu. Ja? Tad iepriekš redzījums varbūt bija rādīts, ka tas tāds pa posmiņiem, arī tā var, bieži vien viss sanāk viss labi, bet ko mēs arī pamanījuši, mēs paši atklājām, ka tomēr vispareizāk tad sākt ir no apakšējā stūra un pa diagonālīti iet augšā. Nu, tādā gadījumā tas sanāk grūtāk ir izlaist kaut kādu starposmus un viss sanāk vienmērīgāk un skaistāk. Lūk, tas ir tas, ko es gribēju jums atgādināt. Droši nāciet ciemos uz Radeks tirdzniecības vietām. Visi kolēģi, kas strādā veikalos, viņi ir tehniski zinoši, viņi mācēs jūs nokonsultēt, pastāstīt, atbildēt uz jūsu jautājumiem, pēc kā ķeramies pie darba. Es nezinu, kā jūs, bet man, piemēram, ir tāds noskaņojums nopirkt kaut kādu jaunu auto. Nu, sen nav bijis neviens. Starp citu, es zinu vienu čāli, kurš būtu gatavs nieri pārdot dēļ šī te konkrēta Ford Sierra GIA. Bet kas te no viņa to nieri pirks? Tā kā, nu, nebūs viņam. Edgars Zaķis, autodos vadītājs, viņam ir vistiešākā piekļūtam visam. Viņš te var otaļāties cauru dienu. Nu, kā mūsu skatītāji to var darīt, nu, vienkārši pa vienam nesot mājās. Jā, nu. Tieši tā, jā. Un tad arī viņi varēs. Stāsti, kas ir jauns? Man te vienkārši raibs gar acīm, un es saprotu, ka te daudz jaunumu, bet... Nu, jaunumas laik parādās ir pa brīdim kaut kādi. Jā, un tad pēdējā pievadumā tad esam papildinājuši takšu sēriju. Tā neslikti papildinājuši. Jā, tā kā tas tāds tā kā pasaules pilsētu takši, jā, miniatūrā. Tāpat tās ir mašīnas no visiem zināmās filmas James Bonds. James Bonds. Jā, tas tā kā tāds varbūt arī interesants moments. Vai Jamesam Bondam bija kaut kas ar bagāžnieku uz jumta? Nu, kaut kas bija, jo tur viss kaut kas bija. Tur. Nu, visbeidzot, man liekas, tas arī ir savā ziņā jaunumi visādi, nu, tādi. Jā.
militārā tehnika, tā skaitā tanki kaut kādi, ja, nu tā ka... Bet šie ir labie tanki. Šie labie, jā, nu sliktos. Shepards, piemēram, sliktie, un lai tur nekādi. Pārtop lūžņos tur, nu, pārtop. Tur viņiem vieta, vai bet mēs tā ka uz labajiem vairāk spiežam. Nu tā, ir arī kaut kādi ielas auto. Piemēram, jā. Opel Astra vai. Jā, jā. Un kas bija interesanti, es tikko redzēju, bet vairāk nav. Es uzzināju, ka ir bijis automobīlis ar nosaukumu kā Natasha, ja? Natasha, jā. Natasha. Izrādās astotais Žigulis kabriolets. Astotais Žigulis bez jumta, pietrūka materiāls vienkārši. Un te nu ir 2108 Natasha. Tā nu ir, jā. Gribi Natasha? Brauc pakaļ. Ko es gribēju jautāt? Šie te, piemēram, tie paši taksometri un Bonda automobīļi, tie vairāk jau ir tādi tiešām kolekcijas automobīļi, vai tas ir kaut kas arī tāds, ko nu, puišelim zin gaudu, tur pī, bū, taisīt? Nu, vairāk jau laikam orientēt uz kolekcijas, bet, protams, nu, var tāpat tās arī braukt pa grīdu, jā. nav jau liekas, jā. Nu, galvenais nemēģināt labot, izjaukt. Nē, nu arī to var darīt, un jebkuram puišelim jau tā kā ir... Nagi tā niez, jā. Nu, tāpat bērnībā jau visu mašīnas tika izjauktas, kas bija un liktas atpakaļ. Nu, vienmēr palika kaut kas pāri. Lūk, bet nu jā, nu vairāk varbūt, jā, nu tādi tie, tā kā šie var... Uz tādu kolekcijas tā ka tipu vairāk ir domāt, jā. Kas mums ir ar lielajiem? Lielie mums ar vienu arī vēl ir topā. Lielie ir, tāpat tās ir 124 modeļi. Jā, tur arī šādi tādi papildinājumi. Gan ar ielas auto, gan varbūt kaut kādu sporta auto, gan varbūt kaut kas ekskluzīvāks te arī ir. Nu, jā, tāpat tās tie sportinieki kaut kādi. Un kas mums šitas ir Chevrolet Camaro, jā, tāds nopietnas dzelzs, kas, nu, dabā, tur, nu, kur acis, tā kā, parasti. Jā. Un arī ātrs un bez žēlastības, tepat kaut kur pavīdēja. Kaut kur bija, jā, tā kā no tās mēs arī kaut kādas dažas modeļas esam dabūjuši. Tur gan diezgan grūti ar pieejamību, bet nu kaut ko tā kā nu, izcīnījām. Vajag izmantot gadījumu, ka ir šobrīd un ne katram tāds būs. Tā kā rādās, ka te, nu, te varētu pavadīt diezgan ilgu laiku pie šīta plaukta, ņemiet līdzi bērnus. Savā ziņā tāda neliela histērija ir garantēta. To mēs esam piedzīvojuši. Jo gribu to, ne. Šito un vēl to. Tā parasti notiek, jā. Jā, bet nu, savukārt visi tie, kas tieši šobrīd domā par jaunas kolekcijas izveidošanu, kas visu mūžu dzīvoja, ko es varētu kolekcionēt? Nu, tad nu, te ir uzrakstīts viss auto, dos, veikals. Jā, kāpēc ne? Mazo modelīšu kolekciju. Un starp citu viņi ir dažādi, jā? 1:43, 1:24. Un, nu, tie pamati, tā kā mērogi, tad ir 1,72, tur tā lielā tehnika. Nu jā, tā tanka dabūt kastītē nav viegla. Lai mums cik lepnas riepas būtu vai nebūtu vienas pašas, mēs viņus uz auto virsū dabūt nevaram. Ir vajadzīgs vēl kaut kas. Par to vēl kaut ko es parunāšos ar Gintu. Ar Gintu Garutu, kurš ir uzņēmumā Latako. Varbūt piesaki pats tu sevi. Uzņēmumā strādāju kādu laiku, nodarbojos ar iepām. Ļoti mīļa tempa diskiem. Esmu zīmola vadītais Baltijas valstīs. Un šodien mēs parunāsim par skaistām lietām. Diski, vai tos var izmantot ziemā, cik tas ir praktiski. Un izskatīsim dažādas interesantas variantas. Ja būtu mana vaļa, es noteikti šādi te viņus izlikt mājās virs bufetes kaut kur. Jā, nu tas būtu skaistums jau, ka redziet, ir diski, tā ir kā glezna, kā bilde. Mums šodien ir tā kā atklāšanas svētki. Jā, un mēs izskatīsim daudz interesantas dizainas variantas, apspriedīsim, kas no tiem ir piemērotas ziemā, jo tagad ir rudens laiks, tagad ir laiks, kam ir interesē diski, līdz ar to mēs pamēģināsim
izrunāt dažādus faktus. Tadadadam, bleķis klasiskais un netik klasisks. Nu tad kuru man vajag? Jā, tērau disks, jā, tad uzskaitīsim plusiņus un mīnusus. Viennozīmīgi pluss, viens no principā vienīgajiem plusiem, tā ir cena. Protams, tērau diski ir lētāki. Vēl vienu kā plusu var pieminēt tās remonta izmaksas. Jo šāds disks ir, šādi diski gan vieglāk lokās, gan vieglāk viņus atkal dabūt atpakaļ. Jā. Lūk, bet ir arī, kā saka, medaļai otra puse. Tātad šādiem diskiem parasti ir nepieciešams papildus uzlikas, plasmas, kuras turklāt servisos, lai nepazustu, bieži vien ar savilcējiem pievēl klāt. Jā. Līdz ar to te jau sāk rasties jautājums beigās par estētisko skatu kā tādu. Nu, jā. Daži brauc vienkārši bez uzlikām un izskatās pabriesmīgi, citi brauc ar uzlikām. Nu, ātrāk vai vēlāk arī pabriesmīgi. Nu, kādreiz jau viņi būs jāmaina. Jā. Tā ir, tas ir mini stāsts par tērauda diskiem. Ja mēs mazliet pāriesim uz klasiskajiem, kur vēl viens, 1, 2, 3 ir. Jā. Tātad ir vieglmetāla diski. Šie diski ir īpaši piemēroti ziemai. Tā iemesla pēc, ka šeit ir tātad klasiska sudraba krāsa, kas ir mazāk varētu bojāties. Un kas ir ļoti būtiski, šādiem diskiem, kas ir ražoti Eiropā, viņiem ir īpaši papildus pārklājums pret sāls reaģentiem. Tātad tur ir īpaši papildus slānis, kas ir noturīgs, neļauj sāls reaģentam nokļūt līdz pat pamatnei, lai sāktos oksidācija. Kādu labāk no šādiem te izvēlēties to, kur ir visvairāk tur visādi tie, vai tur, kur viņi ir vismazāk? Nu, spieķi laikam, jāsaka. Jā. Nu, tīri no praktiskā viedokļa rekomendējamais variants būtu, kur ir maz spieķi, 5, 6, varbūt 7, jo mazāk iespējamība, ka ir iekšā dubļi, sniegs sakrāsies, attiecīgi pēc tam ir vieglāk arī tāds disks kopt un izmazgāt. Šie arī vēl ir pie sudrabu kategorijas, lai gan šis izstāsts tāds skaisti perlamutrīgs, bet... Jā, te ir nākamā tēma. Mēs pirmīt runājām par sudrabu tonu, bet arī ar to ir pamaz. Vācieši gājuši tālāk spriekš, Itāļi, Eiropas ražojumi, jo, kā es jau minēju, diski tomēr ir gaumas lieta. Jā. Automašīnas ir dažādas un formas ir dažādas. Līdz ar to katram patīk savs un ir iespēja arī uzlikt uz ziemā, nokomplektēt savu automašīnu jau ne tikai ar klasiku, bet arī pēc saviem ieskatiem tas, kas pašam patīk. Un arī šādu veidu diskiem, ir tas pārklājums pret sāls reaģenta aizsardzību. Tumšie toņi, pelēkie, ja pavisam melni, ir ļoti, ļoti populāri. Stili ir dažādi, līdz ar to katrs izvēlās savu. Teiksim, arī šāds smuki, skaists, glancēts vācu Dodds disks ļoti labi būs piemērots dažādām gaumēm. Turklāt šim diskam, bez tā, ka viņš ir glancēts, joprojām ir tas papildus pārklājums pret sālu. Melnais, bet šie te arī ir melni, tikai viņiem kaut kas tā kā, nu... Šeit ir interesanti papildus elementi. Šajā gadījumā šis ir vācu dezent zīmola disks, kas skaitās jau tumši glancēts un ar pulētu virsmu. Un iepriekš tā bija problēma, ka pulētiem diskiem ziemā bija diezgan liels problēmas. Nu, bija. Jā. Līdz ar to arī šis ir atrisināts. Jo vēlreiz, kā es iepriekš minēju, arī šim ir sāls aizsardzība. Bet es atgādināšu mazliet par to, ka tie ir runa par Eiropas ražojumu diskiem. Kamēr jūs skatījāties raidījumu Autodroms, es uzzināju par kādu fantastiski labu ar auto kopšanu saistītu lietu. Nu labi atzīšos, es pat esmu paguvis jau to izmēģināt un sapratis, ka bez tās es vairs dzīvot negribu. Par to noteikti mēs pastāstīsim kādā no raidījumiem. Pacietību, dāmas un kungi, tikai pacietību. Viss būs. Bet tagad man jāsaka liels paldies, ka bijāt šīs 24 minūtes kopā ar mums. Vēlreiz atgādināšu visiem, ka šobrīd mēs esam skatāmi katru svētdienu.
pulkstens trijos ar atkārtojumiem nedēļas laikā, kurus jūs noteikti atradīsiet, pavērojot televīzijas programmu. Mēs esam arī sociālajos tīklos, mums ir sava interneta vietne www.autodroms.lv un, protams, RTV mājaslapas arhīvs, kurā varat atrast raidījumus te jau vai no paša pirmā. Jā, nu tas laiks ir pienācis izskaņai un šodien mums ir jāatvadās. Tas gan nenozīmē, ka uz ilgu laiku, jo pēc nedēļas, pēc septiņām dienām, mēs atkal ar jums tiksimies. Sveiki, veseli, laimīgi, varbūt kāds kādu sēni salasīs vai arī kaut ko citu labu padarīs. Tiekamies! Ātā!